Esiet mīļi sveicināti. Es jūs uzaicinu uz tautas lūkšanu sapulci, kas notiks 20. oktobrī šajā gadā, 2014. Skonto hallē. Un šī būs īpaša sapulce ar to, ka mēs visi, tie, kas tic Jēzum Kristum, un kuri dzīvo pēc tā, kā viņš sacījis, ka mēs nāktu kopā, un iestātos un lūgtu un aizlūgtu par šo tautu un šo zemi, kuru Dievs mums ir uzticējis. Un tā ir visa mūsu kopīga atbildība, un tā ir lieliska un unikāla iespēja, ka mēs visi, kur katrs no mums pieder kādai draudzei vai konfesijai, ka mēs noliksim nost mūsu konfesionālās atšķirības un apvienosimies vienā, kopā lūgsim par šo tautu un šo zemi. Viena no Jēzus Kristus lūkšanām bija Tēvs dod, ka viņi ir viens, tā kā mēs ar Tevi esam viens. Un šajā vienotībā ir mūsu spēks. Pa vienam mēs varam paveikt daudz, bet kopā mēs varam paveikt brīnišķīgas lietas, neiedomājam lielas, jo tas kungs ir mums. Un tāpēc es aicinu ikvienu atsaukties un piedalīties šajā unikālajā iespējā, ka mēs nākam kopā lūdzam, aizlūdzam, pielūdzam un slavējam mūsu kungu. Un es ticu, ka rezultātā mēs redzēsim brīnišķīgas lietas, mēs redzēsim, kā tas kungs darbojās, kā viņa apsolījumi tiek piepildīti, un mūsu tauta un zeme tiek svētīta. Un tie ir ne tikai latvieši, tie ir krievi, tie ir ebreji, tie ir ukraiņi, visi, kas mīt šajā zemē, un ka mēs visi kopā varētu dziedāt šo lūkšanu, Dievs svētī Latviju.